Brauciens ar plostu pa Daugavu bija viena no Eiropas kultūras mantojuma dienu aktivitātēm Jēkabpilī. Spītējot augstajam vējam, interesenti izmantoja iespēju aplūkot Jēkabpili no citas skatu punkta un uzzināt vairāk par apkārtnes vēsturi. Šogad kultūras mantojuma dienu ietveros Jēkabpils vēstures muzejs ir izvēlējies kā tādu aktivitāti šo te plostu braucienu. Un nevelti, jo Jēkabpils tātad izšanis ir plostnieku un strūznieku pilsēta. Daugava, kas plūst Jēkabpilī un Krustpilī pa vidu, tā mūs šķir un vieno. Lūk, šī ta galvenā maģistrāle ir tas, lūk, vaininieks, kāpēc mēs varam lepoties ar šo te vietu, ar šo te pilsētu. Daugavas loma tika uzsvērta arī nākamajā aktivitātē Jēkabpils vēstures muzeja apmeklētāju centra atklāšanā. Centrs savu mājvietu radis bijušajā Krustpils muižas klētī, kas atrodas blakus Krustpils pilī. Ēkas cokolstāvā izveidota ekspozīcija, kas veltīta ceļošanas tradīcijām Jēkabpilī. Pateicoties Daugavas ūdens ceļam, pilsētā savulaik piestāja daudzi ceļotāji. Daugava ir tiešām kā viduslaika interneta pieslēgums. Jo visa informācija atnāca pa Daugavu, visi ceļotāji devās pa Daugavu. Un vēlāk, jau kad attīstījās gan pajūgu transports, gan vēlāk dzelzceļa transports, automašīna. Varbūt vecā gada gājuma cilvēki atceras, ka Jēkabpilī bija arī aviokases. Tagadējā draudzības alejā bija ēkā, kad mēs varējām nopirkt avio biļetes Jēkabpilī. Tā kā viss šī vēsture, kāda bija viesnīcas, kāda bija kafejnīcas, kāda bija turisma objekta, kuras objektus rādīja padomu laikā pozicionēja kā pilsētas turisma objekts un kuras objektus varbūt rāda tagad kāds. Tā kā tā vēsture attīstās un objekti paliek, bet man arī ļoti patīk, ka tas mantojums cilvēks ļoti apvieno. Apmeklētāju centrā var uzzināt ne tikai par turisma tradīcijām Jēkabpilī, bet arī par pašas ēkas vēsturi. Kādreizējā muižas klēts savulaik ir izmantota virssardzes funkcijām, proti tas bija armijas cietums. Un tagad tik viens apmeklētājs var apskatīt, kā izskatījās karceris, un klausoties audio atmiņu stāstus, uzzināt par kādiem pārkāpumiem tur varēja nokļūt. Ja cokolstāva ekspozīcijas vēsta par vēsturi, tad ēkas pirmais stāvs domāts mūsdienu turistiem. Centra apmeklētājiem pieejamas kartes, turisma bukleti un suvenīri, var uzzināt informāciju par apskates objektiem, ēdināšanas iestādēm un naktsmītnēm. Pagaidām centrā strādā esošie muzeja darbinieki. Kapacitāte mums būs nepietiekoša, mums būs jādomā par, mums vismaz viena štata vieta vēl būtu vajadzīga, lai varētu tiešām nodrošināt šīs 7 dienas nedēļā šo darba laiku. Apmeklētāju centra darba laiks ir tāds pats kā Jēkabpils vēstures muzejam. Vēl līdz 1. Oktobrim ir spēkā vasaras perioda darba laiks. Darba dienās no 9:00 līdz 18:00, sestdienās, svētdienās no 10:00 līdz 17:00. Savukārt no 1. Oktobra līdz 30. aprīlim darba laiks būs darba dienās no 9:00 līdz 17:00, sestdienās, svētdienās no 10:00 līdz 16:00. Kādreizējā muižas klēts ēkā būvdarbus veica būvuzņēmums restaurators un apakšuzņēmējs SIA Erbauer Group, un būvdarbu izmaksas bija vairāk nekā 338,6 000 €. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.